Aizsardzība, jā, mazākums, bet nu, šajā situācijā centra uzbrucēja. Nu, jā, skatāmies, ko dara centra aizsargs. Tik tālu distanci ietur no uzbrucējiem. Protams, ka viņam šeit bija jābūt tuvāk. Un Filipovs šoris pa bumbu trāpa, gūst vārtus. Un tikai trešie vārti Filipovam Rīga kreklā. Un šeit ļoti labi Aureliju apspēlē aizsardzības flangā pretinieku. Vēl iet tālāk arī otru pretinieku apspēlē. Nu, skaist reica Aureliju. Šeit atdosim 70% no vārtu guvuma tieši Aureliju. Un Filipovs pieliek punktu vienā pieskārienā pa apakšu trāpa vārtu